Ceļu satiksmes drošības direkcijas maksas pakalpojumu cenrāžu pārskatīšana arī sabiedrībā no jauna uzjundījusi diskusijas par autotehniskās apskates biežumu. Portālā Mana balss LV sākta jauna parakstu vākšana par ierosinājumu to veikt reizi divos gados. Nepilnās četrās dienās to jau parakstījuši gandrīz 4000 cilvēku. Jau 2016. Gadā portālā Mana balss LV tika savākti 10000 paraksti līdzīgam ierosinājumam tehnisko apskati veikt reizi divos gados. Toreiz Saima šo priekšlikumu atbalstīja tikai daļēji, nosakot retāku tehnisko apskati tikai jauniem auto. Lietotiem auto tehniskās apskates tika saglabātas ik gadu, to pamatojot ar rūpēm par satiksmes drošību. Es uzskatu, ka tas arguments nav pamatots, jo pastāmies pat Lietuvā, apskats reizi divos gados, bet neesmu kaut kā dzirdējis, ka dēļ tā tagad pieauguši ceļa satiksmes negadījumu skaits. Ietaupītais laiks, ietaupītais arī resurs. Cilvēkiem jau ir tomēr administratīvais resurs, kaut kāds nevar skraidīt cilvēku ar bērniem un ģimenēm. Ja tu esi apzinīgs autovadītājs, tu tāpat uzturēsi to savu automašīnu labā stāvoklī. Iniciatīvas autors uzskata, satiksmes drošībai daudz lielāks ieguvums būtu biežāki reidi, kontrolējot satiksmes līdzekļu tehnisko stāvokli ielās, nevis ikgadējās tehniskās pārbaudes.